Nepatīkamu pārsteigumu šorīt, kādā Salaspils novada pašvaldības bērnu dārzā, piedzīvoja 2-gadīgās Patrīcijas vecāki. Bērnam tika liegts apmeklēt grupiņu. Pamatojums – ģimenē domes noteiktajos termiņos nav apmaksājusi ēdināšanas pakalpojums. Rēķins tika apmaksāts ar 2 dienu kavēšanu. Bet domē vecāks nolēma sodīt, aizliedzot bērnam apmeklēt dārziņu veselu mēnesi. Un Patrīcijas vecāki nav pirmie Salaspils novadā, kuriem piemērots šāds sots. Situāciju skaidroja Jāna Rubinčika. Ilmārs, 2-gadīgas Patrīcijas tēvs, šorīt bijis spiest palikt ar bērnu mājās, lai sīvu palaistu uz darbu. Šodien 5:00 no rīta izbraucu uz darbu, un man sīva saka, ka viss man nav kur likties. Man drustīti vieglāka darbā situācija, un es pametu darbu, atbraucu uz mājām, un sīva palaidu uz darbu. Rēķins par bērna ēdināšanu dārziņā jāmaksā mēnesi uz priekšu. Apmaksas termiņš 25. Datums. Šoreiz tas tika nokavēts, atzist Ilmārs. Rēķinu par augustu apmaksāja 27. Jūlijā, pagājušu piektdienu. Šorīt, trešdien, 1. Augustā, Patriciju dārziņā neielaidam. Vadītāji vienkārši iedeva telefonu numuru, tā cilvēka, kas pieņēmis lēmumu. Telefons sarunā Salaspils domes izglītības daļas pārstāve teica, ka ģimene par termiņu neievērošanu tiek sodīta, stāsta Ilmārs. Viņš ir izmisumā. Veselu mēnesi Patriciju nav kam pieskatīt. Izradās, viņa gadījums nav unikāls. Tieši tāpat nokavēt maksājuma termiņu par jūniju uz veselu mēnesi bez bērnu dārza palika arī Elvija bērni. Uzrakstīja iesniegumu, kuram pievienoja klāt informāciju par to, ka man sieva dodās uz veselu mēnesi jūnija mēnesī komandējumā. Lidmašīnas biļetes kā apstiprinājums klāt un minēja, ka esmu strādājošais tētis un, diemžēl, paliek viens ar 2 bērniem. Uz ko man atbildēja, kad varēs atbildēt aptuveni 20 darba dienu laikā sniegt atbildi. Ilmārs nolēma doties uz Salaspils domi. Pulkstens 1:30 dienā izradās līdz 2 darbiniekiem ir pusdienas pārtraukums, bet arī 2 izglītības daļas durvis joprojām ir slēgtas. Nu, jebkurā gadījumā tā ir valsts instance. Viņiem jābūt darba vietā un jāstrādā. Jūs tā kā drusīt darbu kā vai... Es atvainojos, jā. Jā. Varētu būt. Jā. Jūs nācāt tikā? Pie jums. Jūs par dārziņu noteikti, jā? Jā, mēs tur dzīvām. Jums jāpagaida ir kolēģīte. Kolēģīte, kura arī kavē darbu, jā? Nocīm redzot, jā. Tā arī nesagaidot atbildīgo speciālisti par izglītības jautājumiem, Ilmārs dodas pie domes izpilddirektora Mareka Kalniņa. Arī viņam neizdodas sazināties ar izglītības daļa speciālisti. Vīgi ir uzreiz. Ja tas ir kāds sots, tad jums vajadzēja saņemt rakstisku informāciju par to. Nu, jums nelaižu bērnu dārzā, tas nav sots. Mēs viņam ir jābūt pamatojumam, kāpēc neielaižu bērnu dārzā. Tam ir kaut kādam rakstiskam lēmumam jābūt. Salaspils domes jurists gan ir gatavs komentēt šo situāciju. Tas gluži nav sots, bet te ir runa par maksātāju disciplīnu. Jurists atsaucās uz Salaspils domes saistošajiem noteikumiem par pirmskolas izglītības iestādēm. Tajā teikts, ka ja vecāki nesamaksā par ēdināšanu līdz mēneša 25. Datumam, nākamajā mēnesī vieta bērnu dārzā netiek nodrošināta. Bet vai jūs pats, piemēram, nekad ne bankai, ne vienam citam nesat maksājis dienu vēlāk pa termiņu? Es vienmēr izvērtētu sekas, kādas iestātos. Un šeit, šajos noteikumos tās sekas tādas, diemžēl, ir, kad jā, ka var palikt bez vietas vasaras periodā, bet, nu, lai līdz tam nenonāktu, ir šie te termiņi jāievēro. Vienkārši šis sekas liekas, nu, neadekvātas? Nu, par to es nevarēšu tā spriest. Šie te jāsaka, ka noteikumi šādā redakcijā, kādā viņi ir, viņi arī tika sūtīti uzraugošai ministrijai, kas deva arī atzinumu par šiem noteikumiem. Nu, no tā izriet, no tā nevarētu secināt, ka viņus varētu šo regulējumu uzskatīt par neadekvātu. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā, kas apstiprina pašvaldību saistošus noteikumus par bērnu dārziem, domes rīcību uzskata par nepieņemamu. Salaspils
Salaspils pašvaldība ir nu, ļoti daudzās ziņās interesanta ar savu attieksmi. Un runājot tieši par šo gadījumu, ir jāsaka, ka nu, šī ir Salaspils interpretācija. Kārtējo reizi mēs redzam, cik neviennozīmīgi tiek piemērotas normas. Neatkarīgi no tā, vai vecāki ir samaksājuši vai nav samaksājuši, pašvaldības pienākums ir nodrošināt bērnam bērndārzu, attiecīgi arī šo te visu nepieciešamo, kas ir bērndārzā. Tas ir taisa skaitā barošana. Šovakar Patricijas tētim piezvanīja Salaspils domes izpilddirektors, lai informētu, ka rīt viņu bērns tomēr var apmeklēt bērnu dārzu. Jana Rubinčika, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.